ziņās jau vēstījām, ka Eiropas parlamenta vēlēšanas arī šodien ir iespēja nobalsot iepriekš no 11:18 vakarā, bet Eiropas parlamenta vēlēšana diena Latvijā ir rītdien 8. jūnijas, kad varēs balsot no 8:00 rītā līdz 8:00 vakarā. Un valsts policijas uzdevums vēlēšanu laikā ir nodrošināt sabiedrisko kārtību un drošību. Uz interviju turpmākajās minūtēs mums pievienojas valsts policijas priekšnieks ģenerālis Armands Ruks. Labrīt. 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 Sakiet, kā šis priekšvēlēšanu laiks aizrit valsts policijai? Esat visur klāt? Spraigi gatavojamies un faktiski jau pēdējās dienas ir īpaši aktīvi, bet nu rītdien būs, tā teikt, pati spraigākā diena, bet nu kopumā ņemot pagaidām mierīgi. Tas plāns izstrādātais viss rit pēc tā plāna, pat labāniem? Nu, pagaidām rit pēc plāna, protams, sekojam līdz tur dažādām izpausmēm, bet nu, laicīgi ir arī izdevies tā kā, nu, novērst arī dažādas iespējamas tā kā pārkāpumus. Bet lielākoties jau arī ievēro noteikumus. Ja kādi uzdevumi jau konkrētāk raksturo valsts policijai nodrošināt sabiedrisko kārtību un drošību, kā tas reāli praksē izpaužas? Nu, skaidrs, ka mums jābūt šajos pie vēlēšanu iecirkņiem, jābūt blakus, ir, ja būs kaut kādas pretvērstas pret kādu konkrētu personu agresīvu darbību vai sabiedriskās kārtības traucēšanu vai pasargdies kaut kādas krimināla likumā jau ieregulēt, teiksim, šie te noziedzīgi nodarījumi, kas ir vēlēšanu laikā veiktie pārkāpumi, tad attiecīgi arī valsts policija reaģēs un rīkosies. Jā. Bet ir jau bijuši kādi pārkāpumi, ja ir, tad kādi varbūt varat izskaidrot? Šobrīd es tā negribētu neko īpaši izcelt, ieskicēt. Katrā ziņā darbojamies cieši gan ar korupcijas novēršanas apkarošanas biroju, gan ar valsts drošības dienestu. Un attiecīgi arī resursi paredzam, lai rīt visi noritētu mierīgi un taisnīgi. Jā, tieši gribējām prasīt arī par tiem resursiem, jo ko tas nozīmē un maina vispār tādā cilvēka resursu papildu piesaistē. Mēs zinām, ka arī šodien rīt faktiski aģitācija nevar notikt. Ko tas nozīmē kopumā valsts policija ar cilvēku resursu skaitu? Nē, nu tā ir spēja reaģēt. Un, protams, ka mēs prioritāri esam ielikuši savā reaģēšanas tajā klāstā šie te vēlēšana iespējami kaut kādi pārkāpumi un kaut kādas izpausmes, kas varētu traucēt centrālās vēlēšana komisijas darbu. Un, tieši šajos te vēlēšana iecirkņos arī mēs būsim klātesoši un attiecīgi pastiprinājuši savu to uzmanību un reaģēšanas spēju. Un kāda ir atbildība par pārkāpumiem? Nu, pamatā, ja mēs skatāmies administratīvās atbildības ietvarā, tad ļoti viegli ir pastīties priekšvēlēšana aģitācijas likuma 35. pāns. Tur ir uzskaitīta gan fiziskās, gan juridiskās personas šī atbildība. Jā, tas var būt fiziskai personai, nu, sākot no brīdinājuma, bet ja pa naudas sodiem, tad no 10 līdz 100 naudas vienībām, kas, proti, ir līdz pat 500 eiro šobrīd, bet nu, juridiskai personai var maksimālais, un, man liekas, iespareiz atceros 1400 naudas vienības, nu, krietni. Krietni bargi var beigties, jā. Skaidrs, ka Eiropai šis nav mierīgs laiks, te vēl blakus plosās karš. Kā šīs izpausmes tādā kara kontekstā var atainoties tieši pirmsvēlēšanu vēlēšanu laikā mūsu valstī? Nē, nu mēs jau redzam, ka ir tomēr mums sabiedrībā arī kaut kādi cilvēki, kas nu, tādā vai citādā mērā slēpti vai dažkārt pat atklāt mēģina kaut kādas darbības vērst, kas ir vērsts pret mūsu iekšējo drošību un, protams, arī attaisnot slavināt Krievijas agresiju Ukrainā. Redzam arī, kad visu šo te smago sarežģīto situāciju mēģina kaut kādu populistiski noskaņot, pat jāsaka politiķi izmantot un darboņu visādi, kaut kādu viedokļu līderi dažādās savās grupās. Nu, kā lai saka, mēs esam demokrātiskā valstī, ir cilvēkiem tiesības izpausties, bet nu, vienmēr jāatcerās, ka kaut kur ir tā robeža, ka var sakot atbildību gan reālā vidē, gan internetu vidē. Mēs tam sekojam līdzi, nu, attiecīgi arī, un tad saucam pie atbildības, ja ir tādas izpausmes. Tajā internetu vidē varētu būt grūtāk? Nē, nu, protams, ka tas ir uzreiz nedaudz savādāk pieeja. Tas ir jautājums par identificēšanu, ja tas ir slēpti, kaut kā cilvēki darbojās izmantot slēpšanās kaut kādas tehnoloģijas, tas ir sarežģītāk, bet ne neiespējami, to jau mēs esam sen pierādījuši. Un, sakiet, par rītdienu runājot, vai ir kādas indikācijas, ka varētu būt arī kādas satraukuma radošas situācijas? Nu, šobrīd tā tiešām nekā izteikti izceļama nav, bet nu, ņemot vērā, kad nu, atsevišķi varbūt indivīdi ir izpaudušies, ar viņiem jau ir kaut kāds pārums veikts un arī publiski saka, ka nu, šis ir laiks, kas ir svarīgs ne tikai Latvijai, bet Eiropai kopumā. Un mēs esam, man liekas, solīda sabiedrība un kopumā mēs spējam būt korekti un izpildīt šo te, kā saka, mājas darbu, kas ir Eiropas parlamenta vēlēšanas labā,
labā kārtībā un tiesiski un demokrātiski. Salīdzinot ar citām vēlēšanām, nu, gan Saeimas vēlēšanām, gan arī, piemēram, iepriekšējām Eiropas parlamenta vēlēšanām pirms 5 gadiem, kopumā skaidrs, ka katrās vēlēšanās ir savs tas politiskais, ģeopolitiskais fonds, bet kopumā ar to sabiedriskā kārtības nodrošināšanu policija tā kā mazāk darba, līdzīgi daudz darba, kā ir? Nu, protams, ka situācija absolūti mainījusies. Nu, mēs jau esam jau iepriekš arī runājuši par šo te jau kopš karš sākās tā reaģēšanas spēja ir celta, kapacitāte celta. Mēs esam pārvērtējuši tos virzienus, kuros jārēģē primāri. Un skaidrs, ka kopumā nevar izslēgt kaut kādas individuālas, tiksim, izpausmes, jā, kas ko nedrīkst pieļaut. Un pats jau galvenais tomēr mums ir nodrošināt, lai cilvēki ir drošībā un no tiešām netiek izjaukts šis te process. Cik aktīvi paši iedzīvotāji vēršas pie valsts policijas? Un šobrīd, kā lai saka, nu nav nekas, kā jūs minējāt, tāds īpaši izceļams, bet cilvēki ziņo, protams, ka ziņo, un mēs sekojam arī līdzi. Cilvēki arī savā starpā apmainās ar informācijām dažādās internet grupās, sociālajos tīklos, mēs tam sekojam līdzi, nu attiecīgi arī rēģē. Kā vispār norit sadarbība valsts policija ar citām tiesību sargājušām iestādēm, valsts drošības dienas, korupcijas novēršanas apkarošanas birojas arī centrālā vēlēšana komisija? Es teiktu tā, ka mēs esam tiešām ļoti saliedēti šajos te grūtajos apstākļos. Tikai nav vēlēšana laiks, tas ir kopumā šis te laiks, gan situācija uz robežas, kur mēs esam cieši jau no pirmām dienām kopā ar valsts robežsardze, ar valsts drošības dienestu. Mēs strādājam citu apdraudējumu kontekstā, to mēs esam visu laiku sabiedrību informējuši. Arī korupcijas novēršanas apkarošanas birojas un mūsu ikdienas sadarbības partners neredz nekādas te problēmas un redz tikai labu sadarbību un arī ar ārvalstu partneriem mums ir tiešām cieša sadarbība. Un es teiktu tā, ka iedzīvotāji var justies droši un aicinu arī ziņot gan par šiem vēlēšanu pārkāpumiem, gan arī par citām izpausmēm, kas ir kaut kāds varbūt kara attaisnošanas un izmantojot šo te vēlēšanu fonu, kaut kāds varbūt pārkāpjot likumu attiecīgi savu varbūt politiskā kapitāla audzēšana, kas ir kaut kādi nepopulārie spēki un kas mēģina šādā veidā, nu, naivu varbūt kaut kādu publiku piesaistīt sev un tā tālāk. Neticiet visam, ko jums stāstaisiet prātīgi un tiešām pārdomāt rīkojamies visi kopā. Jūs minējāt, ka cilvēki aktīvi ziņo. Kas ir tas, ko cilvēki vairāk pamana? Tieši aģitācijas pārkāpumus vai varbūt naida runas gadījumus? Nu, nav jau, kā es jau minēju, ja tur būs kaut kāda, tur ir Kram mājaslapā arī pieejama informācija, kur ziņot, ja šie te priekšvēlēšana aģitācijas pārkāpumu, un tur attiecīgi tiek arī šī informācija apkopot. Nu, šorīt man vēl nav pēdējo ziņu, bet vakar nebija nekā tāda īpaši izceļam. Viss šis te priekšvēlēšana periods 120 dienas ir aizdējis samērā mierīgi. Šodien, rīt, nu, tātad faktiski visi jebkur apmaksātā aģitācija kā tāda, tātad izņemot varbūt debatas, ja, kas protams, būs un tā tālāk, nu, faktiski ir aizliegt, ar to jārēķinās. Es domāju, visi, kas piedalās, visi ļoti labi zina, ko drīkst, ko nedrīkst. Jā, par to aģitāciju mēs jautāsim arī pēc brīža. Knaba pārstāvē nostātot to mūsu šī rīta sarunu šajā reizē. Kā jūs salikt tos būtiskākos uzsvarus, ko noteikti atcerēties ikvienam iedzīvotājam, un kā jūs teikt arī, kādai ir? Noteikti jādodas uz Eiropas parlamenta vēlēšanām ikvienam iedzīvotājam. Nu, tad es nerunāšu kā valsts policijas priekšnieks, bet runāšu kā mūsu Latvijas valsts pilsonis un par cik mēs esam tomēr jau ilgstoši Eiropas Savienības dalība valsts un Eiropā notiekošie procesi tieši tomēr ietekmē mūsu valsti. Tad es, protams, arī no savas puses aicinu tieši pārdomāt tās sev katram, teiksim, vērtības, ja, uz ko mēs vispār ejam kā valsts un kas mums ir saistošs un nepieciešams nākamajā šajā te periodā, ko mums var Eiropas parlaments kā valstī dot. Tas ir, protams, kad mēs visi tiecamies tom, lai mēs būtu vienādi novērtēti ar citām arī Eiropas Savienības dalību valstīm visā atbalstā, attieksmē un visā pārējā. Un tāpēc šī te balss ir nepieciešama, lai mums tiešām labākie no labākajiem tiktu arī uz šo Eiropas parlamentu un pārstāvēt. Nu, gan pilsoņu skats, gan arī valsts policijas priekšnieks skats par to, kā norīt šobrīd darbs ar sabiedriskās kārtības nodrošināšanu. Paldies valsts policijai par darbu, protams, arī šajā priekšvēlēšanu laikā un arī turpmākajās dienās. Un paldies arī šorīt par sarunu jums.